Adventa kalendārs kopā ar Radio Marija Latvija. Septītais decembris. Kristiešu valodā vārds baznīca apzīmē ne tikai liturģisku sapulci, bet arī vietējo draudzi un visu ticīgo universālo kopienu. Tomēr šīs trīs nozīmes nav šķiramas. Baznīca ir tauta, kuru Dievs sapulcina visā pasaulē. Tā pastāv vietējās draudzēs un īstenojas kā liturģiska, īpaši eukaristiska sapulce. Tā dzīvo no Kristus vārda un miesas, un tādējādi pati kļūst par Kristus miesu. Katoliskās baznīcas katehisms, 752. Paragrāfs. Māsa Marija Benedikta no Svētā Gara, 44 gadi, Baskāja Karmeliešu māsu ordenis. No bērnības atceros sevī ļoti dziļas ilgas būt baznīcā, bet tā kā neaugu ticīgā ģimenē, tas likās tikai tāls sapnis. Braucot ar autobusu garām kādai baznīcai, vienmēr noraudzījos uz tās augstajiem turņiem, kas likās iesniedzās debesīs, un cēla arī manas ilgas uz debesīm pie Dieva. Tieši pateicoties labiem draugiem, sapnis kļuva īstenība. Tās bija pretī pastieptas rokas, kas teica: "Nāc, iesim kopā, mērosim kopīgu ceļu uz Aglonu un kopīgu ceļu pretī Dievam." Piedzīvoju baznīcu kā māti, kas mani tik ilgi jau bija gaidījusi, un tagad uzņēma savā klēpī, barojot mani ar Kristus vissvētāko miesu, dzirdinot mani ar Kristus visdārgākajām asinīm. Zināju, ka Jēzus vissvētākajā sakramentā vienmēr mani gaida un priecājas par katru kopā pavadīto mirkli, par katru viņam veltīto smaidu. Tik dziļi piedzīvoju, ka viņš patiešām ir baznīcas sirds, kas spēj vienīgi mīlēt, piedot un apskaut. Tagad, dzīvojot kontemplatīvajā klauzūras karmelā, ikdienas no jauna mācos dzīvot kopā ar Jēzu, mātes baznīcas sirdī, un ticībā iet pa prieka un cerības ceļu, ko sniedz evaņģēlijs. Ikdienas mācos novērtēt, kāda dāvana ir kopiena, mazā baznīcas šūniņa, un mācos sastapt Kristu arī katrā savā māsā un katrā cilvēkā. 2018. Gadā pāvesta Franciska vizītes laikā es ļoti spēcīgi sastapu Kristu, pāvesta mīlestības un gaismas pielietajā skatienā, kas kvēloja dievišķā ugunī. Caur lūkšanu es varu būt klāt katram brālim un māsai, katram cilvēkam, kas jūtas vientuļš
iznesis, kas ir slims un cieši. Caur lūkšanu es varu kopā ar Jēzu mīlestībā nest visu cilvēku un baznīcas brūces un ievainojumus, lai dvēselēs piedzimtu Kristus. Svētajam Jānim no Krusta pieder skaistie vārdi, ko izsaka debesu Tēvs. Kristu, es Tev esmu pateicis un atklājis visu. Viņā Tu atradīsi vairāk, nekā Tu lūdz un ilgojies. Lūkojies uz manu cilvēku tapušo dēlu, un Tu atradīsi vairāk, nekā domā. Adventa kalendārs kopā ar Radio Marija Latvija.